Lai gan bakalaura studiju laikā Linārds Lapčinskis sevi nevarēja saukt par apzinīgāko studentu, vēlāk studējot maģistrantūrā pašam negaidīt viņu sākus aizraut zinātne. Tiesa jau bērnībā Linārdam esot bijusi vēlme kļūt par zinātnieku. Pirmajā klasītē es atceros, ka man bija tas viens brīdis, kad tad gribējās būt policistam, tad gribējās būt ugunsdzēsējam, bet, protams, bija viens brīdis, kad es nezinu, kā es līdz tam biju nonācis, bet es vienu dienu atnācu mājās un mammai, ja tēti paziņoju, visi es gribu būt zinātnieks, es gribu taisīt kaut ko jaunu. Tagad Linārda ikdiena paiet Rīgas Tehniskās universitātes materiāla zinātnes un lietišķās ķīmijas fakultātē, apmācot studentus un pašam veicot dažādus pētījumus. Man ir grūti iedomāties vēl darbīgāku un rosīgāku cilvēku par Linārdu. Vienmēr viņu var aprunāties gan par dzīvi, gan par zinātni, gan par arī to, ka mašīna jāremontē. Linārds vienmēr uzmundrinās. Tā, kad liekas, ka esi nonācis bezizējas situācijā, tad Linārds nāks, viņš vienmēr ir pozitīvs, sapurinās, nāks ar saviem variantiem, kā problēma atrisināt, un tad vienmēr visām problēmām ir atrisinājums. Pat ja savā galvā liekas, ka nav. Latvijas Zinātņu akadēmija Linārdam piešķīrusi Emīlijas Gudrnietes vārdu balvu ķīmijā par darbu triboelektriskais efekts polimēru sistēmās, virsmas lādiņu veidošanās un enerģijas savākšana. Tas nosaukums ir tās ļoti sarežģīts, bet būtībā tā ir statiskā lādiņu veidošanās polimēros. Nu, polimēri mums ir visapkārt dažādu veidu plastmasas. Tagad ziemā, piemēram, strauji novalkam džemperi, jūtam, kā izsit dzirkstele, kā dabūjam pa nagiem pieskaroties metālam. Tas ir šis statiskais lādiņš. Tas, ko savā darbā es pētīju, bija, kā tieši materiāla struktūra, kā viņa īpašības ietekmē to, cik liels lādiņš izveidosies. Jo ir materiāli, kuros mēs novērojam šo efektu, ir materiāli, kuros nenovērojam. Izrādās, līdz šim neviens pasaulē zinātniski nav tā īsti precīzi izpētījis mehānismu, kā statiskais lādiņš veidojas. Šī ir tā teikt iekārta, ar kur mēs veicam lielāko daļu visus mūsu mērījumus. Viņi nodrošina to, ka šie apstākļi ir katru reizi identiski vienādi, ar konkrētu spēku paraugu tiek saspiesti, ar konkrētu ātrumu atrauti. Linārdam kopā ar kolēģiem ir izdevies atrast kopsakarības un dziļāk izpētīt lādiņu veidošanās mehānismu dažādos materiālos. Ja mēs zinām, kā tas veidojas, tad mēs varam sākt jau tālāk domāt par to, kā to novērst vai kā to palielināt. Degvielas uzpildes stacijā tā būtu vieta, kur mēs noteikti nevēlamies statisko lādiņu. Savukārt dažādi nanoģeneratori kāreiz tiek darbināti ar statiskiem lādiņiem. Šādā veidā iespējams nodrošināt strāvas padevu dažādiem sensoriem vai uzkrāt enerģiju baterijās. Iespējams nākotnē apģērbs mums dodoties pastaigās ražos elektrību, ar kuru varēsim uzlādēt telefonu. Uldis Birziņš, Oto Ailts, Latvijas televīzija.